Re, viss ēters ir te! Latvijas onkoloģijas centrs tuvākajā laikā var zaudēt uzreiz trīs vadošos LOR speciālistus un tā arī veselu nodaļu. Ārsti uzteikuši darbu, jo atalgojums nav konkurētspējīgs un ilgstoši nav pieejama arī mūsdienīga darbam nepieciešamā tehnika. Austrumu slimnīcas valde apgalvo, ka sarunas ar speciālistiem vēl notikšot. Tomēr atalgojuma ziņā tā nevarot konkurēt ar privātajām ārstniecības iestādēm. Turpina Zanda Ozola Balode. Latvijas onkoloģijas centrs ir vadošā iestāde vēža ārstēšanā, taču ļoti iespējams, ka no nākamā gada sākuma te būs par vienu nodaļu mazāk, jo darbu uzteikuši trīs vadošie otolaringologi. Onkoķirurģijas klinikas vadītājs Armands Sīviņš stāsta, šie ir speciālisti, kuru skaits Latvijā ir ierobežots. Tie lori, kuri veic ļoti smagas sarežģītas operācijas kopā ar mikroķirurģiem, unikālās operācijas. Romāns Dzelbs ir viens no otolaringologiem, kurš uzrakstījis atlūgumu. Viņš stāsta, ka vairākus gadus kopā ar kolēģiem lūdzas slimnīcas vadību iegādāties gan mikroskopu, gan lāzeru, kas ļautu veikt mūsdienīgas starptautiskām vadlīnijām atbilstīgas operācijas. Taču tas nesot noticis. Lūgumi tikuši regulāri atkārtoti. Šajā rudenī, kad LOR nodaļas kolēģim piedāvāts ievērojami lielāks atalgojums citā slimnīcā, Romāns Dzelbs kā nodaļas vadītājs no lēmis vēlreiz vērsties pie Austrumu slimnīcas valdes, lūdzot pārskatīt arī atalgojumu. Visi trīs otolaringologi bija nolēmuši turēties kopā un negatīvas atbildes gadījumā kopā uzteikt darbu, kaut lēmums būtu ļoti smags visiem. Saņēmu atbildi telefoniski gan, kad nekas, tad varam ciet, ka tas nekas īpašs nav. Pēc tāda morāla trieciena nolēmām, ka jā, rakstīsim visi. Un principiāli nekas tur īsti nav mainījies. Es esmu nodaļas vadītājs un nodaļā ir trīs lori un otorinolaringologi. Un neviens nav atlūgums atsaucis. Onkoķirurģijas klinikas vadītājs apstiprina, ka zaudējot šos speciālistus jau no nākamā gada sākuma, onkoloģijas centrā faktiski zūd vesela nodaļa. Nebūs iespēja ārstēties lori pacientiem ar ļaundabīgiem lori audzējiem. Faktiski šiem trim cilvēkiem aizējot vesela nodaļa sabrūk. Tieši tā. Gan arī izvai ceturtā daļa no onkoķirurģijas klīnikas tiek nošķelta. Tikmēr Austrumu slimnīcas valde apstiprina, ka otolaringologiem nepieciešamās aparatūras iepirkumi bija aizkavējušies, taču šobrīd valde to iegāde esot apstiprinājusi. Kas attiecas uz atalgojumu, universitātes slimnīca nevarot konkurēt ar privāto sektoru. Uz 31. decembrim ārsti strādā, visiem pacientiem tiek nodrošināti gan izmeklējumi, gan konsultācijas, gan arī operācijas. Faktiski mums ir pusotrs mēnesis, lai situācija atrisinātu, un mēs tiešām ceram uz tādu apusēji izdevīgu situācijas risinājumu. Protams, centrā visam ir pacients. Kam būtu jānotiek, lai jūs mainītu savu viedokli? Nezinu. Nezinu. Mēs esam tik ļoti izvazāti un apmelnoti, nomelnoti un ko tik neesam dzirdējuši savā virzienā, ka šobrīd man grūti vispār iedomāties. Zanda Ozola Balode, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.